Čau! Labs pagrabs jūsu mājās. Mēs esam atpakaļ. Bija mēnesis pārtraukums. Bišķi vasaras brīvlaiks mums arī gribējās atpūsties. Video nebija. Mēs zaudējām 100 abonementus par šo mēnesi. Abonentus. Mēs zaudējām 100. Wow! Bet 360 ieguvām. Tā kā, mēs neesam dusmīgi uz jums. Jūs neaizgājāt, jūs atnācāt atpakaļ vēl vairāk. Tā kā, bet arī mēs esam atpakaļ. Mēs bijām pazuduši kur? Kur tu biji? Es biju Norvēģijā, krāsoju mājas. Vairāk kaut ko pateikt? Ko tu izdarīji? Nokrāsoju mājas, verandu un iekštelpu. Krač pameti Latviju, nodevi latviešus un atbrauc ar naudu. Un tas ir slikti? Es teikt atbalstu vietējos. Varēja latviešu mājas padarīt smukākas, nokrāsot nevis mums, un nesmuks šķūņi, un Norvēģijai tur baigi smuki. Latvija nemaksā tā, kā tu maksā. Ko tu darīji? Es strādāju DPD. Es ar busu braukāju pa Rīgu, varbūt arī kādam no jums piegādāju paciņas. Tā kā es biju kurjers. Abi pastrādājām, vasaras darbi bija. Un jā, varbūt pamanījāt, jauns mikrofons, nopelnījām. Jā, tas ir arī pateicoties jums, jo jūs mums skatāties. Paldies! Jā. Studija vēl nav jauna, kā redzat, jo mēs bijām aizņemti, pat nebija laika priekš video. Bet mēs neesam aizmirsuši un būs viss vēl smukāk, jaunāk, interesantāk. Visi vārdi ir saglabāti, nav izmesti. Tie būs. Un jā, tātad, kas gaidāms tālāk? Es domāju, vasarā līdz septembra sākumam mēs centīsimies vienu nedēļu video taisīt. Vienu video nedēļā? Ko es teicu? Vienu nedēļu video. Jā, tā mēs darīsim. Un tad, kad sāksies skola, ies ritmā, tad atgriezīsimies pie 2 nedēļām. Jā, tad tās darbdienas mazliet īsākas, tad būsim apakaļ. Bet jā, tagad video būs. Šis ir pirmais. Nākamais būs... mēs mašīnas taisījām vēl. Tas mums ir safilmēts. Tā kā to jūs redzēsiet, tā kā mēs samontēsim, kā manu mašīnu taisījām, kā viņa mašīnu taisījām. Vēl rītā mēs braucam uz Lietuvu. Tā kā to vēl skatīties, tas būs ceļojums. Kā redzēt, mums ir idejas un ir arī jau gatava video, bet, ja jūs gribat, droši iesakiet šeit pat YouTube komentāros apakšā vai Twitterī, ko jūs gribat, lai mēs darītu. Jā, un droši arī pārējie balsojiet par tām idejām, spiediet laiku, un tā ideja, kura patīk daudziem cilvēkiem, to arī izpildīsim. Jā. Tāpat arī mums ir vajadzīgi sodi. Piemēram, mēs kaut ko spēlējam, mums vajag uz ko spēlēt. Iesakiet, ko mums apēst, ko mums izdarīt. Ko nolaizīt. Viņš laizīja ķieģeli vienreiz, jo zaudēja mīnusos. Tā kā jā, iesakiet. Paldies, skatījāties. Abonējiet, ja vēl to neesat izdarījuši, un turpiniet skatīties nākamos video. Čau! Čau!